Dubultot ekonomiku līdz 2035. Gadam. Tāds ir ekonomikas ministrijas ambiciozi uzstādītais mērķis Latvijas attīstībai tuvāko 10 gadu laikā. Un tas, neskatoties uz digitālo laikmetu un mākslīgā intelekta potenciālajiem jauniemiesumiem, tuvāko gadu laikā pieprasīs līdzīgu darbinieku skaitu kā šobrīd. Taču, svarīgi arī tas, kā šie darbinieki strādā. Lai veiktu ekonomisko izrāvienu, pamatīgi jākāpina darba produktivitāte. Produktivitāte nav par to, ka strādāt vairāk, ātrāk, bet tas ir darīt savādāk. Ja? Un digitalizācija ir viens no veidiem. Mākslīgais intelekts, tas ir viss potenciāls, kur tehnika var aizstāt cilvēku, ja, un tad, protams, attiecīgi varbūt tādu vienkāršāku darbu darītāju vietā vajag jau kvalificēt cilvēku, kas šo procesu vada, uzrauga un kontrolē. Tomēr, kur ar tik bēdīgām demogrāfijas tendencēm kādas nākotnē sola Latvijai darbiniekus ņemt? Viens variants iemācīt tiem, kas šobrīd dara ar tehnoloģijām aizstājamus darbus, jaunas prasmes. Viens no šķēršļiem tam konkrēti Latvijā līdz šim bijis tā saucamais eidžisms jeb vecuma diskriminācija. Proti, starp darba devējiem pastāv stereotips, ka gados vecāki cilvēki nespēs iemācīties jaunas lietas un tādējādi būs slikti darbinieki. Mana pieredze gan parāda, ka tā nav, ka vecāki darbinieki bieži vien ļoti labi mācās reizēm. Ir stabilāki savā darba vietā, reizēm ir vieglāk adaptējami, bet kopumā ne jau vecums nosaka to, cik veiksmīgs būs darbinieks, bet vairāk pati personība, un es teiktu, ka ir individuāli jāizvērtē, vai darbinieks ir vai nav atbilstoši, neskatoties uz vecumu grupu. Sarunās par darba spēku, daudziem kā liels bubulis, iezogas arī temats par iespējamu ārvalstu darba spēka piesaisti. Ekonomikas ministrijas rīkotajā diskusijā nepieciešamība pēc kvalificētiem ārvalstniekiem šodien izskan vairāk kārtīgi. Tādā talantu piesaistē, ja, nu, piemēram, ja mēs runājam par mākslīgā intelekta ieviešanu uzņēmumā, nākošu mēnesi vai rudenī, protams, tik ātri tādu speciālistu sagatavot nevar, un tādā situācijā, protams, mēs no ārzemēm piesaistam to, kas to var izdarīt, un tā kā tādā ziņā tas būtu ļoti ok, bet katrā ziņā primāri noteikti tas ir Latvijas iedzīvotājs, ko mēs saredzam arī par šo talantu. Ministrijas prognozēs ietvertas arī dažādas profesijas, kas tuvāko 6 gadu laikā solās būt pašas pieprasītākās. Starp nepieciešamākajām nākotnes vakancēm dominē tehniskās jomas. Vajadzēs daudz inženieru, būvnieku, IT speciālistu un komercdarbības ekspertu. Krišskairs Ivans Milovs, Latvijas televīzija.